Labrīt un sveicu jūs šajā sestdienā. Mēs šodien sāksim 2. Korintiešu 12. Nodaļu redzējumu un atklāsmus. Ja jau jālielās, kaut arī tas nekādu labumu nedod, turpināšu par redzējumiem un atklāsmiem, ko devis kungs. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 40 gadiem tika aizrauts līdz trešajam debesīm. Vai viņš tobrīd bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina. Tāpat es zinu par šo cilvēku, vai viņš bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina, ka viņš tika aizrauts paradīzē un tur dzirdēja neizrunājumus vārdus, kurus cilvēkiem nav atļauts izteikt. Ar šo cilvēku es gribu lielīties, es sevi paši negribu, ja nu vienīgi ar savu nespēku. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesārgos, lai šo dižo atklāsumu dēļ kāds par mani nespriež vairāk, ka tikai to, ko redz vai nu manis dzird. Protams, Pāvils runā šeit pats par sevi. Dievs deva viņam viziju, deva viņam atklāsumu 40 gadus iepriekš, kur viņš tika aizrauts uz trešajam debesīm. Trešajās debesī tā vieta, kur Dievs mājo. Pāvils nezin, vai viņš bija miesā vai ārpus mies, vai viņš redzēja tās lietas, ko viņš redzēja tikai ar gara acīm vai ar fiziskām acīm, jo tas brīnums bija tik liels, bet viņš vienkārši to saka, ka viņš ir redzējis lietas un dzirdējis lietas, ko cilvēkam nebūs zināt un rakstīt, neizrunājumus vārdus, kuru cilvēkam nav atļauts izteikt. Līdzīgi kā apostols Jānis dabūja viziju, ko viņš ir aprakstījis atklāsmes grāmatā, un bija zināmas lietas, ko Dievs viņam tur atklāja, ko viņš, viņam nebija atļauts rakstīt. Pāvilim šī vizija bija dota noteikti, lai viņu stiprinātu, bet viņš negrib, lai cilvēki aizraujies ar to un domā, ka viņš ir kaut kas speciāls, jo Dievs viņam šo atklāsmi devis, viņš te raksta. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēgi, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesārgos, lai šo dižo atklāsmi dēļ kāds par mani nespriež vairāk, kā tikai to, ko redz, lai nu manis dzird. Pāvils ļoti ir uzmanīgs, lai cilvēki neaizraujas ar viņu, bet lai viņi turās pie patieso Dieva vārdu. Ne katram cilvēkam ir dotas atklāsums, ne katram ir vizijas, tas viss ir atkarīgi no tā, ko Dievs grib ar katru no mums darīt. Dažiem no mums viņš sevi ir atklājis pavisam redzamā veidā, daži no mums savu dzird viņu balsi pavisam dzirdamā veidā, citi ne. Bet sapratīsim, ka galvenais veids, kā viņš runā uz katru no mums un katru dienu, ja mēs klausamies, ir tieši caur viņu vārdiem. Tas ir tas galvenais veids, kā Dievs runā. Un mēs zinām, ka svētais gars vienmēr darbojās caur Dieva vārdu. Ja tu gribi dzirdēt Dieva balsi, tad galvenais veids ir lasi viņa vārdu. Dargais un mīļais Debes Tēvs, paldies par jaunu dienu. Izlūdzamies Tev svētību pār šo dienu. Mēs pateicamies, kungs, ka Tu visur un vienmēr esi ar mums. Paldies par šo dienu, paldies par šo iespēju atkal ieklausīties Tavos vārdos. Apostols Pāvils tika aizrauts uz paradīzi, uz trešajam debesīm, kur Tu mājo, un viņš redzēja lietas tāpat kā Jānis. Mēs pateicamies, kungs, ka ir šīs trešās debesis, ir šī vieta, kur eventuāli mēs visi aiziesim, kas ticam uz Tevi. Ka mēs zinām, ka kaut kas brīnišķīgs un labs stāv mums priekšā, kā Pāvils arī rakstīja, ko acis nav redzējis un auss nav dzirdējis. To neviens, kas neviens cilvēks sirdī nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīlē. Un mēs gaidām uz to dienu un mēs pateicamies Tev, kungs, ka tā diena tuvojas. Līdz tam laikam palīdz mums uzticīgi Tev sekot, paklausīt un būt krietniem un mīlēt Tevi, mīlēt citu. Mēs aizlūdzam par kādu dvēseli, kas Tev vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, ka tā sirds atveras Tev. Mēs aizlūdzam, mīļais Debes Tēvs, par mūsu valdību. Mēs lūdzam, dod viņam gudrību, dod viņam godu prātu, palīdz viņam pareizi taisni rīkoties, tāpat arī citās zemēs. Kungs, kad lasam ziņas, tad gandrīz paliek tā slikti, ka mēs redzam visu, kas notiek apkārt, bet mēs zinām, ka Tu esi pāri visam lietam. Aizlūdzam par Ukrainu, aizlūdzam par tiem, kam ir ciešanas, vai jau ciešana nav par daudz. Kungs, apžēlojies. Apžēlojies par tiem, kas atkal cieši no plūdiem, cieši no dabas katastrofiem. Mīļais Debes Tēvs, mēs
Skatoties uz visu, kas notiek pasaulē, lūdzam kopā ar pirmiem kristiešiem, Maranatha, nāc, Kungs, Jēzu. Mēs gaidām Tavu atgriešanos, ka būs jauna debesis un jauna zeme, un nebūs vairs nekādas negatīvas ziņas. Aizlūdzam par mūsu slimājiem, aizlūdzam par tiem, kam ir bēdas, kas ir sērās. Aizlūdzam, Kungs, par katru ticīgo, par katru klausītāju, uzliet savu roku, Tu zini, kas katram ir vajadzīgs, mierini, dziedini, stiprini un palīdz. Tā mēs visi nododam Tev ar pateicību un izlūdzamies kopā mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Es ceru, ka tas būs rītdienas svētrunai.